Re, viss ēters ir te. Ārā, kā jūs noteikti varbūt varat redzēt arī nedaudz sniegu, un jā, šodien arī vietām Latvijā ir gaidāma neliela snikšana. Debesis ik pa brīdim arī skaidrosies, uzspīdēs saule, un gaisa temperatūra būs -2, -7 grādu robežās, augstākam laikam saglabājoties valsts austrumos. Un arī Rīgā šodien ik pa brīdim ir gaidāms neliels sniegs. Diena gan būs augsta, -4, -5 grādi, un jāņem vairāk arī šodien braukšanas apstākļi. Daudz vietu Latvijā būs apgrūtinātāki, ceļi joprojām ir slīdeni, un šobrīd braukšanas apstākļi sarežģītāki ir vietām Kurzemē, kā arī atsevišķos ceļu posmos Vidzemē, bet krietni slidenāki ceļi ir tie, kas ir mazākas nozīmes autoceļi un varbūt nav pavisam kārtīgi iztīrīti. Par turpmākajām dienām runājot, tad brīvdienas Latvijā arī aizritēs ar lielākoties sausu laiku, tikai vietām nedaudz sniks. Saulaināka diena būs sestdiena, bet svētdien gan mākoņu debesīs būs vairāk un naktis būs augstas. Nav izslēgts, ka vietām debesīm skaidrojoties termometrs stabiņš var noslīdēt pat līdz -20 grādu atzīmē, bet lielākoties valstī gaisa temperatūra būs -10, -15 grādu robežās. Un arī dienu laikā visā valstī Latvijā pieturēsies sals. Bet jau krietni lielākas laikapstākļu izmaiņas mēs varēsim sagaidīt no 20. Decembra, kas ir otrdiena. Latvijai pietuvosies ciklons, tas līdzi sev nesīs arī krietni siltāku gaisa masu, un līdz ar to temperatūra arī diezgan strauji paaugstināsies. Un kā naktīs, tā arī dienās termometrs stabiņš lielākoties svārstīsies ap 0, +5 grādiem. Ir gaidāms atkusnis, sniegs kusīs, tas kļūs smagāks, līdz ar to ir jāparūpējis, lai to mēs notīrītu no jumtiem, kā arī jaņem vairāk, ka ceļi noteikti būs slīdeni, un šobrīd prognozes liecina, ka uz Ziemassvētkiem atkal gaisa temperatūra nedaudz pazemināsies, un ja būs šādas te temperatūras svārstības, tad bieži uz ceļiem veidosies aplidojums. Tā ka šajā nedēļas izskaņā noteikti ir jāsaģērbis krietni siltāk, un tad jau nākamajā nedēļā vēl noteikti arī jāsiko līdz aktuālajām prognozēm, lai precīzāk zinātu, kādi būs Ziemassvētki.